Kā veikt pirkumus Google Play veikalā? Lai maksātu par lietotnēm un saturu ar bankas maksājumu karti, tev vispirms savam Google kontam jāpiesaista bankas maksājumu karte. To var izdarīt datorā, telefonā vai planšetē, atverot Google maksājumu centru payments.google.com un pieslēdzoties tam ar to pašu Google kontu, kuru izmanto viettelevīzijā. Atver maksājumu veidi un izvēlies pievienot maksājuma veidu. Ievadi savas bankas maksājumu kartes numuru, vārdu, uzvārdu, adresi un spied saglabāt. Tagad maksājumu karte ir pievienota un tu vari pilnībā izbaudīt visas Google Play sniegtās iespējas. Ievadi Google konta paroli un lejupielādē iegādāto lietotni. Maksa par veikto pirkumu tiks ieturēta no bankas maksājumu kartes. Pēc katra pirkuma Google uz tavu e-pasta adresi nosūtīs informāciju par veikto pirkumu, un tu vienmēr to varēsi uzmeklēt savā e-pastu arhīvā. Lai nodrošinātos pret nejaušiem vai neautorizētiem pirkumiem no tava Google konta, pārliecinies, ka ir aktivizēta paroles ievadīšana pirms katra pirkuma un nenodod to citām personām. Sākuma skatā atver Google Play lietotni, ikona ar Google Play Store, un izvēlies sadaļu Iestatījumi, ikona ar zobratu. Atver sadaļu Pirkumu autorizācija un pārliecinies, ka ir aktivizēta šī iespēja visiem pirkumiem, kas no šīs ierīces tiek veikti pakalpojumā Google Play. Lai uzzinātu vairāk par šo un citām viettelevīzijas iespējām, dodies uz mājaslapu lmt.lv/svitra.tv un skaties viettelevīzijas lietošanas rokasgrāmata.